Sirsnīgiem aplausiem mēs sagaidām Rīgas koklī un Rīgas koklī. Mums noslēdz šīs tāds danču brūri šeit. Baltika 2018 noslēguma ballītē. Un Dina Liepa atkal grib kaut ko teikt. Dina Liepa izdomā, ka viņa runās ar mūzikas izteiksmes līdzekļiem. Aplausi koklē vēlreiz un notacot pēdējo brīdi, kas mums vēl palca šajā naktī.